Līdz ar raibajām rudens lapām Madonas muzejā ienākusi daudzkrāsaina izstāde. Mākslinieku Valdes Podkalnis un Haralda Jegodzinska fotogrāfijas skulptūras gleznas un rakstītais vārds. Iedvesmas pamatā – mīlestība. Visi darbi vedina uz to, ka, pieņemsim, ir tāds darbs Terra Scriptum uz grīdas lieli šamot veidojumi, ko mēs veidojām kopā ar manu vīru Haraldu vienā simpozijā, un tie ir kā monuments mūsu mīlestības vēstuļu laikam. Un mēs rakstam vēstules un izmetam šo, varbūt tas ir kāds uzmetums, un mēs izmetam to papīra grozā, bet tās domas, kas ir uzrakstītas, viņas jau turpina dzīvot. Ja izstādes atklāšanā mākslinieki uzsvēra vārda nozīmīgumu, cik svarīgs ir vārds mūsu saziņā, un šajā izstādē vārds kalpo arī kā starpnieks starp mākslinieka radīto pasauli un skatītāju. Cik ļoti svarīgs ir vārds, kuru mēs izsakam, cik ļoti svarīgi ir domāt par to, ko mēs runājam. Vārdi var nogalināt un vārdi var pacelt. Valdes Podkalnis personiskā pieredze un pārdzīvojums attēlots fotogrāfiju ciklā, kas liek skatītājiem domāt par bērnu un vecāku saikni visa mūža garumā. Uzņemoties kādas simgāles kopšanu mūža nogalē, māksliniece ir tieši saskārusies ar vecas māmuļas īpašo starojumu un skaistumu. Mana draudzene Vācijā lūdza, lai es sameklē kādu cilvēku viņas māmas kopšanai, jo viņai ir jāatgatavo izstāde. Viņai nav laika katru dienu skriet pie mammas, bet cik mirdzoši tā mamma kļuva, kad tajā brīdī, kad bija atnākusi meita pie viņas. Tā ka mamma ir vajadzīgs bērns, tai dzīves nogalē. Savukārt Haralda Jegodzinska dvēseles spogulis redzams gleznās, kas radušās domājot, tverot izjūtas un ietērpjot tās vizuālās refleksijās, gluži kā domu ligzdes, kurās nogulsnējušās iekšējās sajūtas. Manas domu ligzdes attēlo manas domas, bet cilvēki, kas tās aplūko manās gleznās, rada pavisam citas. Tas ir ļoti liels balanss starp domu un sajūtu. Drīkst labi domāt, bet vajag arī saklausīt, ko saka iekšējā balss. Un šo balansu sauc par laimi. Izstādes atklāšanā Haralds Jegodzinskis sacīja, ka viņš kalpo tikai kā starpnieks, iniciators katra paša domu atslēgai. Kā skatītājs uztvers mākslinieku vēstījumu, nav zināms. Lai to uzzinātu, uz izstādi var doties vēl līdz 20. oktobrim.